Lietuvas militārā lidmašīna Spartan Lietuvu atstāja jau piektdien, taču pastāvīgas bombardēšanas dēļ pirms Libānas galvaspilsētas Beirūtas sasniegšanas lidmašīnas apkalpē vienu nakti nācās pavadīt Turcijā. Lidojām no Šauļiem uz Turciju. Tur pavadījām nakti, jo nevarējām izpildīt savu uzdevumu Beirūtā nepārtrauktās bombardēšanas dēļ. No rīta lidojām uz Beirūtu. Mēs paņēmām cilvēkus, un šī procedūra lidostā ilga apmēram 4 līdz 5 stundas, līdz viņi nokārtoja dokumentus. Pēc tam mēs atgriezāmies caur Turciju un Ungāriju uz Šauļiem. Šauļos lidmašīna nolaidās agrā svētdienas rītā, un uz lidmašīnas klāja bija 18 Lietuvas un 8 Latvijas valsts piederīgie. Mēs runājām ar vietējiem Beirūtā. Viņi teica, ka tā bija pēdējā diena, kad varēja repatriēt civiliedzīvotājus. Pēc tam sāksies militāras darbības, bet mēs nevaram līdz galam zināt. Tas ir tikai tas, ko saka vietējie. Mums blakus bija dzirdami vairāki sprādzieni. Nepārāk tālu, 2-3 km attālumā, taču lidosta bija salīdzinoši mierīga. Sadarbībā ar goda konsulu Libānā Latvijas ārlietu ministri uztur kontaktus ar Latvijas valsts piederīgajiem, kuri izteikuši vēlmi izceļot no Libānas. Kopumā Libānā uzturas ap 80 Latvijas valsts piederīgo. Skaits ir mainīgs, tāpēc, ka arī citi izceļo ar pieejamiem komercreisiem vai arī par ūdens ceļiem. Mēs kopā ar goda konsulu Libānā sekojam līdz situācijai. Un tiklīdz kāds vēl Latvijas valsts piederīgais ar ģimenes locekļiem izteiks vēlmi atgriezties Latvijā, protams, būsim saziņā ar saviem kolēģiem Eiropas Savienības dalībvalstīs un risināsim šo situāciju. Vēlmi par evakuāciju izteikuši vēl 7 Latvijas valsts piederīgie, taču izceļošanai nepieciešams sakārtot dokumentāciju. Kā atzīmē ārlietu ministrijā, no apmēram 80 uz vietas esošajiem Latvijas valsts piederīgajiem lielākā daļa uzturas Libānas ziemeļu daļā, kur ir drošībā un evakuēties pagaidām neplāno. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.